Tristana da Kuņas salas. Ja Dunkans brauktu pa ekvatoru, tad 196 grādi, kas Austrāliju šķir no Amerikas vai, pareizāk sakot, ber nulli ragu no Korentes raga, atbilstu 11760 geogrāfisko jūdžu. Taču 37. Paralēlē šie 196 grādi zemes lodveida formas dēļ sarukuši līdz 9480 jūdzēm. No Amerikas krasta līdz Tristana da Kuņas salām ir 2100 jūdžu. Šo attālumu Džons Mengls cerēja nobraukt 10 dienās, ja vien ceļā viņus neaizkavēs austrumu vēji. Jūras braucēji varēja būt apmierināti, jo pievakarē vējš manāmi pierima. Pēc tam mainīja virzienu, un Dunkans demonstrē visas savas nepārspējamās īpašības mierīgā jūrā. Pasažieru dzīve uz kuģa iegāja parastajās sliedēs. Likās itin, kā viņi nemaz nebūtu bijuši prom veselu mēnesi. Tikai tagad ap viņiem skalojās nevis klusa okeāna, bet Atlantijas okeāna viļņi. Taču visi viļņi, līdzīgi cits citam, atšķirības ir tikai nokrāsas ziņā. Stihijas, sarīkojušās ceļniekiem tik bargas pārbaudes, tagad bija viņiem labvēlīgas. Okeāns bija rāms, pūta ceļavējš un rietumu brīzes piepūstas buras palīdzēja nenogurdināmai tvaika mašīnai. Straujais brauciens noritē bez kādiem negadījumiem un starpgadījumiem. Cerības pārnotie ekspedīcijas dalībnieki traucās pretī Austrālijas krastiem. Izredzes bija kļūšas par drošu pārliecību. Par kapteini Grantu runāja tā, itin kā jahta brauktu pēc viņa uz kādu noteiktu ostu. Uz kuģa jau bija sagatavota kaīte viņam un kojas abiem matrožiem. Mērija Grant ar lielu prieku pat iekārtoja un izrotāja tēva kaīti. Šo kaīti bija abrīnojis misters Olbinets, kas pārgāja uz Mrs. Olbinetas istabu. Kapteinim Grantam paredzētā kaīte atradās blakus slavenēja sestēja kaītei, kas kādreiz bija rezervēta Žakam Paganelam uz Skotijas. Ieslēdzies savā kaītē, ģeogrāfs pavadīja tur augas dienas. No rīta līdz vakaram viņš strādāja pie darba ar nosaukumu Brīnišķīgie ģeogrāfa iespaidi Argentīnas pampās. Bieži vien varēja dzirdēt, kā viņš saviļņot skandēja skanīgus periodus. Pirms uzticēja tos piezīmju burtnīcas baltajām lapām. Un jāatzīst, bieži vien, palikdams neusticīgs vēstures mūzei Klio, viņš aizgrābtībā piesauca vēlnišķīgo Kaliopi, kura iedvesmo varoņu poēmu sacerētājus. Paganels, starp citu, to nemaz neslēpa. Apolona šķīstās meitas viņa dēļ labprāt atstājot Parnasā un Helikona virsotnes. Lēdija Helēna nevarēja vien beigt viņu slavēt. Arī majors apsveica viņu ar mitoloģisko dievību vizītēm. Tikai palūkojoties, dārgais Paganel, viņš piemetināja, mēģiniet iztikt bez izklaidībām, un ja jums ienāk prātā apgūt austrāliešu valodu, tad nekādā gadījumā nemācieties to pēc ķīniešu gramatikas. Un tā uz kuģa viss bija kārtībā. Lords un Lēdija Glenirvani ar interesi vēroja Džonu Menglu un Mēriju Grantu. Tā kā jaunie cilvēki izturējās nevainojami, un Džons Mengls neko neteica, arī laulātie draugi nolēma, ka prātīgākais izlikties neko nemanām. Ko domās par to kapteinis Grants, Glenirvans kādu dienu iejautājas Lēdijai Helēnai? Viņš domās, ka Džons ir Mērijas cienīgs un nebūs maldījies, dārgais Eduardā. Tikmēr jahta ātri tuvojās savam ceļamērķim. 5 dienas pēc tam, kad skatienam bija izgaisis Korentas raks, tas ir 16. novembrī, sāka pūs spirks rietumu vējš, kas ir ļoti izdevīgs kuģiem, kuri brauc apkārt Āfrikas kontinenta dienvidu smailai, kur parasti valda dienvidu austrumu vēji. Dunkans uzvilka visas buras un vējam sparīgi piepūšot fogburu, bezānburu, marsburu, bramburas, priekšburas, topburas un stagburas aizbrauca kreisajā halzē tik ātri, ka kuģa skrūve tikko skāra priekšvada
priekšvadņas šķeltos, atpakaļ skrejošos ūdeņus. Tā viens šķita, ka Dunkans piedalās karaliskās Temzas jahtkluba sacensībās. Nākamajā dienā okeāns bija klātim noklāts milzīgām aļģēm, gluži kā bezgalīgs ūdens zālēm aizaudzis dīķis. Tā bija viena no sargasu jūrām, kuras veido no tuvējiem kontinentiem sanistās koku un augu paliekas. Pirmo reizi uzmanību tam pievērsa jūras braucējs Mori. Dunkans šķiet slīdēja pār nepāredzamu prēriju, kuru paganels trāpīgi salīdzinā ar pampām, un kuģa gaita kļuva gausākam. Pēc 24 stundām rītausmā no masta atskanēja matroža balss. Zeme, viņš sauca. Kādā virzienā, jautā Toms Ostins, kas tobrīd stāvēja sarcē. Aizvēja pusē, matrozis atbildēja. Tiklīdz bija atskanējis šis allašs satraucošais sauciens, uz kuģa klāja tūdaļ saradās ļaudis. Drīz vien lūkā parādījās tālskatis un drīz pēc tam Žaks Paganels. Zinātnieks pavērsa savu instrumentu norādītāju virzienā, taču nesaskatīja neko zemē līdzīgu. Skatieties mākoņos, Džons Menglis viņam ieteica. Patiesi, Paganels sacīja, rādās tā kā kalna smaile. Tas ir Tristana da Kuņa, Džons Menglis paskaidroja. Tādā gadījumā, ja vien atmiņa mani neviļ, zinātnieks sacīja, no tā mūs šķir 80 jūdzes, jo 7000 pēdu augstā Tristana smaile saskatāma tieši no šāda attāluma. Pilnīgi pareiz, Džons Menglis apliecināja. Pēc dažām stundām pie atvāršņa pilnīgi skaidri iezīmēs ļoti augstu un ļoti stāvu salu grupa. Tristana koniskā virsotne melnoja ar mirdzošā debesis forma, ko piestīgoja uzlecošās saules stari. Drīz vien no arhipelāga klinču masas izdalījās galvenā sala, kas atrodas pret ziemeļaustrumiem pavērsta trīs stūra virsotne. Tristana da Kuņas salas atrodas uz 37 grādiem 8 minūtēm dienvidu platuma un 10 grādiem 44 minūtēm rietumu garuma no Griničas meridiāna. Šo mazo vientuļu Atlantijas okeāna arhipelāgu 18 jūdzes uz dienvidrietumiem papildina nepieejamā sala, bet 10 jūdzes uz dienvidu austrumiem Lakstīgalu sala. Ap pusdienas laiku jahta pabrauca garām divām galvenajām pazīšanās zīmēm, kuras jūrniekiem palīdz orientēties. Proti, garām nepieejamās salas klintī, kas ļoti līdzīga laivai ar uzvilktām burām, un garām divām saliņām, Lakstīgalu salas ziemeļos, kuras atgādina neliela cietokšņa drupas. Pulksten trijos Dunkans iebrauca Tristana da Kuņas salas Falmuta līcī, kuru no rietumu vējiem pasargā helpa jeb palīdzības kalns. Izmetuši enkurus līcī stāvēja vairāki valzivi mednieku kuģi. To komandas šeit medīja roņus un citus jūras dzīvniekus, kurus šais krastos ir milzumi daudz. Džons Menglis sāka meklēt Dunkanam labu enkurvietu, jo atklāto reidu apdraud ziemeļrietumu un ziemeļu vēja brāzmas. Tieši šai līdzi 1829. Gadā nogrima Angļu briga Džūlija ar visu komandu un kravu. Dunkans apstājas pusjūdzi no krasta un izmeta enkuru uz klinčainā dibena 20 asu dziļumā. Jahtas pasažieri un pasažieris tūdaļ iekāpa lielā laivā un drīz vien sasniedza krastu, kas bija noklāts smalkām melnām smiltīm, sadrupušo kaļķekmens klinčus sīksīgām paliekām. Tristana da Kuņas arhipelāga galvaspilsēta ir neliels ciemats, kas atrodas līča dziļumā pie plata un skaļa strauta. Kāds pussimts diezgan spodru mājiņu bija izvietotas ar ģeometrisku pareizību, kas acīm redzot ir Angļu arhitektūras pēdējais vārds. Aiz šīs miniatūras, ka pilsētiņas plēšas 1500 hektāru liels līdzenums, kur noslēdz milzīgs atdzisušas lavas valnis. Pāri šeit plakankalnē padebešos iesniedzas 7000 pēdu augsta koniska virsotne. Glenervenu pieņēma Angļu kapzemes kolonijai pakļauts gubernators.
Glenarvans nekavējoties iztaujāja viņu par Hariju Grantu un Britāniju. Taču šie vārdi gubernatoram neko neizteica. Tristana da Kuņas salas atrodas nomaļus no parastiem jūras ceļiem, un kuģi šeit iegriežas gaužām reti. Pēc plaši pazīstamās 1821. Gada katastrofas, kad Angļu kuģis Blendon Halls uzskrēja uz nepieejamās salas klintīm, vēl divi kuģi avarēja pie galvenās salas krastiem. Primogē 1845. Gadā un amerikāņu trīsmasnieks Filadelfija 1857. Gadā. Ar šīm trim katastrofām arī aprobežojās šejienes kuģu avāriju statistika. Patiesībā Glenarvans arī necerēja iegūt šeit kādas noteiktas ziņas un iztaujāja salas gubernatora vienīgi sirdsapziņas nomierināšanas dēļ. Viņš pat pavēlēja kuģa laivām apbraukt apkārt salai, kuras apkārtmērs nepārsniedza 17 jūdzes. Ja sala būtu pat trīs reizes lielāka, tajā nevarētu ietilpt nec Londona, nec Parīze. Kamēr notika šī izlūkošana, Dunkana pasažieri devās pastaigā pa ciematu un tuvāku apkaimi. Tristana da Kuņas iedzīvotāju skaits nesasniedza pat 150 cilvēku. Tie visi ir angļi un amerikāņi, kas aprecējuši kapzemes nēģirietes un hotentotes, kuras neglītumā grūti pārspēt. Šais laulībās dzimuši bērni ir visai netīkams sakšu stīvuma un āfrikāņu viltības sajaukums. Ar prieku sajuzdami zem kājām cietu zemi, mūsu turisti aizgāja gar krastu līdz apstrātātajiem ielies laukiem, kādi atrodami vienīgi šais salas daļā. Visu pārējo salu aizņem kraujas un neauglīgas sacietējušas lavas klintis. Tajā smitinās simtiem tūkstošu lielu albatrosu un dumjo pingvīnu. Apskatījuši vulkāniskās izcelsmes klintis, cerinieki atgriezās ielajā. Visapkārt čaloja steidzīgie strautiņi, ko dzirdināja konus veida kalnu mūžīgie sniegi. Skatienu priecēja zaļi krūmi, kuru zarus rotāja gandrīz tikpat daudz putniņu, cik ziedu. Leknējās ganībās pacēlās 20 pēdas augstais filikes koks un milzīgas tuses krūms ar kokveida stublāju. Šeit auga vēl stīgojoša acena ar durstīgām sēklām, varenas lomarijas ar kopās savītiem stumblājiem, daudzgadīgie krūmaugi, ano erini, kas izplata reibinošu smaršu, sūnas, sauvaļas, selerijas un papardes. Tas viss veidoja krāšņu un pietiekami daudzveidīgu floru. Bija jūtams, ka šai dāsnajā salā dvašo mūžīga pavasara maigā elpa. Paganels aizrautīgi apgalvoja, ka tā ir Fenelona apdziedātā brīnuma jaukā Ogigija. Viņš ieteica lēdijai Glenarvanai uzmeklēt kādu alu, lai tēlotu burvīgās Kalipso lomu. Viņš pats nevēloties neko citu, kā vienīgi būt par vienu no nimfām, kas viņai kalpo. Tā tērzēdami un jūsmodumi turisti atgriezās uz jahtas tikai vakara krēslā. Ciemata apkaimē ganījās vēršu naitu ganāmpulki, apstrādātajos laukos auga labība. Maizes un dārzeņi, kas bija ievesti šeit pirms 40 gadiem, raženi lauki aizstiepās līdz pat galvas pilsētas ielām. Tieši tā laikā, kad Glenarvans atgriezās uz kuģa, pie borta piestāja arī izsūtītās laivas. Dažās stundās tās bija pagūšas apbraukt apkārt salai, taču nekādas Britānijas pēdas matroži nebija atraduši. Izlūkbrauciena vienīgais rezultāts bija tāds, ka Tristana salu varēja galīgi izsvītrot no to zemju saraksta, kur meklējams kapteinis Grants. Tagad Dunkans varēja mierīgi atstāt šo Āfrikas salu grupu un turpināt ceļu uz austrumiem. Kuģis neizbrauca tai pašā vakarā vienīgi tāpēc, ka Glenarvans atļāva pamedīt roņus, kuri muģēt muč Falmuta līča krastos, un kurus vēl dēvē par jūras teļiem, lauvām, lāčiem un ziloņiem. Kādreiz šai sūdiņos lieliski jutās arī valzivis. Taču pēdējā laikā mednieki tik cītīgi vajājuši valzivis ar harpūnām, ka tagad tās gandrīz vairs nav sastopamas. Turpretī roņi šeit uzturas veseliem bariem. Jahtas komanda nolēma veltīt medībām visu nakti, bet nākamajā dienā sagatavot roņu tauku krājumus.
tāpēc Dunkana izbraukšana tika atlikta uz aiznākamo dienu, 20. novembri. Pie vakariņu galda Paganels šo to pastāstīja saviem ceļabiedriem par Tristana da Kuņas salām. Viņi uzzināja, ka šis arhipelāgs, kuru 1560. Gadā atklāja portugālis Tristans da Kuņa, viens no Albukerka līdzbraucējiem, vairāk nekā veselu gadsimtu palika neizpētīts. Gluži pamatoti šajienes salas tika uzskatītas par vētru perēkli, un tām nebija labāka slava par Bermudu salām. Tāpēc Tristana salām labprāt neviens netuvojās, un šais krastos piestāja vienīgi Atlantijas okeāna vētru atzīti kuģi. 1697. Gadā, kad šeit ieradās trīs Indijas sabiedrības holandiešu kuģi, tika noteiktas Tristana da Kuņas salu koordinātes. Bet 1700. Gadā lielais astronoms Hallejs izdarīja šais aprēķinos savus labojumus. Laika posmā starp 1712. Un 1767. Gadu ar arhipelāgu iepazinās vairāki franču jūras braucēji. Īpaši daudz uzmanības tam veltīja La Perouse, kuram saskaņā ar instrukcijām Tristana da Kuņas salas bija jāapmeklē slavenajā 1805. Gada ceļojumā. Šis tik reti apmeklētās salas palika neapdzīvotas līdz pat 1811. Gadam, kad amerikānis Jonathans Lamberts nolēma tās kolonizēt. Kopā ar diviem biedriem viņš izkāpa minētā gada janvārī šais krastos un sparīgi ķērās pie darba. Labā cerības raga Angļu gubernators, uzzinājis, ka jaunie kolonisti gūst panākumus, piedāvāja viņiem Angļu protektorātu. Jonathans pieņēma šo piedāvājumu un uzvilka virs savas būdas britu karogu. Šķita, ka Jonathanam lemts mierīgi valdīt par savu tautu, kādu veco itālieti un portugāļu mulatu. Taču kādu dienu, iepazīdamies ar savas impērijas krastiem, viņš noslīka vai arī viņu noslīcināja. Tas palika noslēpums. Pienāca 1816. Gads. Svētās Helēnas salā tika nometināts Napoleons, un Anglija, lai viņu labāk pasargātu, novietoja savu garnizonu debesis braukšanas salā, otru Tristana da Kuņas salā. Tristana garnizonā ietilpa no Kapzemes atsūtīta artilērijas baterija un Hotentotu nodaļa. Garnizons uzturēja šeit līdz pat 1821. Gadam, tas ir līdz Svētās Helēnas salas gūstekņa nāvei. Pēc tam tika aizvests atpakaļ uz labās cerības ragu. Neaizbrauca tikai viens eiropietis, Paganels piebilda, kaprālis, pēc tautības Skots. Ā, Skots, majors iesaucās, kā vienmēr ieinteresēts par saviem tautiešiem. Viņa vārds bija Viljams Glass, ģeogrāfs turpināja. Viņš palika šai salā kopā ar sievu un diviem hotentotiem. Drīz vien Skotam piebiedrojas divi angļi, kāds matrozis un Temzas zvejnieks, kas līdz tam bija dienējis par dragūnu Argentīnas armijā. Un beidzot 1821. Gadā šeit atrada patvērumu kāds Blendon Hola, avārijā cietušais jūrnieks kopā ar savu jauno sievu. Tādējādi 1821. Gadā Tristana da Kuņas salā bija seši vīrieši un divas sievietes. 1829. Gadā jau bija septiņi vīrieši un sešas sievietes un 14 bērnu. 1835. Gadā iedzīvotāju skaits bija pieaudzis līdz 40, bet tagad tas ir trīskāršojies. Tā veidojas tautas, Glenarvans noteica. Lai Tristana da Kuņas salas vēsture būtu pilnīga, Paganels atsāka, vēl jāpiebilst, ka šo salu, tāpat kā Juana Fernandesa salu, manuprāt, ar pilnām tiesībām var saukt par Robinsona salu. Patiesībā Juana Fernandesa salā viens pēc otra likteņa varā tika atstāti divi jūrnieki, bet Tristana da Kuņas salā tāds pats liktenis gandrīz piemeklēja divus zinātniekus. 1973. Gadā viens no maniem tautiešiem, dabas zinātnieks Obērs Diptītuārs, tik ļoti bija aizrādies raugu vākšanu, ka apmaldījās un aizkļuva līdz savam kuģim tikai brīdī, kad kapteinis jau bija pavēlējis pacelt tenkuru. 1824. Gadā
Viens no jūsu tautiešiem, dārgais Glenarvan, prasmīgs zīmētājs Ogiss Ērls, bija atstāts šai salā un pavadīja tajā viens pats 8 mēnešus. Kuģa kapteinis bija aizmirsis, ka Ērls atrodas krastā un uzvilcis buras aizbrauc uz labās cerības ragu. Šo kapteini patiesi var saukt par izklaidīgu, majors sacīja. Viņš droši vien bija viens no jūsu radiniekiem, Paganel. Ja arī viņš nebija mans radinieks, tad viņš ir šā goda cienīgs. Ar šo geogrāfu atbildi saruna par Tristana da Kuņa salu beidzās. Duncana komandas nakts medības bija veiksmīgas. 50 lieli roņi bija šķīrušies no dzīves. Atļāvis medības, Glenarvans nevarēja aizliegt matrožiem medījumu izmantot. Tāpēc nākamajā dienā tika kausēti tauki un apstrādātas šo vērtīgo dzīvnieku ādas. Dabiski, arī šai dienā Duncana pasažieri devās jaunā ekskursijā uz salas iekšieni. Glenarvans un majors paņēma līdz bises, lai palūkotu kādu vietēju medījumu. Šoreiz ekskursanti nonāca līdz pašai kalna pakājai, kas bija sētiņ nosēta gan porainiem un melniem lavas gabaliem, gan dažne dažādām vulkānisko izvirtumu paliekām. Kalna pamatnē slējas augšup no zvalstīgu klinču haosa. Milzīgās konus veida smailes izcelsme neradīja nekādas šaubas. Angļu kapteinis Kārmailks bija pamatoti sazīmējis tajā izdzisušu vulkānu. Mednieki uzdūrās vairākām meža cūkām. Vienu tām noguldīja majora lode. Glenarvans apmierinājās ar dažiem pāriem melno irbju, no kurām kuģa pavārs pagatavos lielisku ragū. Augstāk kalnu terases redzēja skraidelēm daudz kazu. Salā bija arī milzums meža kaķu. Šie lepnie, drosmīgi un niknie dzīvnieki, no kuriem baidījās pat suņi, ātri vairojās un dienās varēja kļūt par visai bīstamiem plēsoņām. 8:00 vakarā ekskursanti atgriezās uz kuģa un naktī Duncans uz visiem laikiem atstāja Tristana da Kuņas salu.